Re, viss ēters ir te! Ģimeņas ārste Linda Reicle vērsīsies veselības inspekcijā, lūdzot izvērtēt vairāku Liepājas ārstu rīcību, kur iespējams atrunājuši pacientus no vakcinācijas pret Covid. Ārstes lielāko sašutumu izraisījusi kritiskā situācija, kurā atrodas viņas aprūpē esoša nevakcinēta grūtniece. Visi viņas aicinājumi topošo māmiņu vakcinēties palika bez atbildes, jo ginekologam bija cits viedoklis. Un no Liepājas turpināja Kīnca. Jums ir aerosoliņš, vai ne? Jā, to pašu varētu dot arī tam bērniņam. Rīta cēliens Lindas Reikles praksē. Kā katru dienu sākusies to Covid pacientu apzvanīšana, kur ārstējas mājās. Taču vienas pacientes saslimšana ārsti uztrauc īpaši. Tā bija grūtniece trešajā trimestrī, kura inficējās no vīra. Mēs ar pacienti jau runājām arī pa telefonu, ka mēs jūs turēsim zem lupas, jo jūs grūtniece. Septītajā slimības dienā stāvoklis pasliktinājās. Pacientei temperatūra bija 38 un klepus kļuva mokošs. Tad nu, mēs tur zvanījām arī pēc darba laika un teicām, lūdzu, tiešām ir jāsauc ātrā palīdzība. Slimnīcā topošā māmiņa nonāca intensīvās terapijas nodaļā, bet ārste aiz izmisuma nolēma vērsties veselības inspekcijā. Viņai ir dokumentēta katra reize, kad aicinājusi sievieti vakcinēties, bet ja grūtniecību uzraugošā ginekoloģija iesaka ar poti nogaidīt, tas izraisa dusmas, īpaši zinot, ka sievieti un bērniņš ir apdraudēti. Ir robežas kolēģialitātei, ir robežas kaut kādai piesekšanai. Nu, šajos apstākļos es nevēršos personīgi un kaut kādā veidā necenšos tagad taisīt kara laukus starp saviem kolēģiem. Es vienkārši gribu no sirds, lai tā situācija tiek risināta. Es zinu ginekologu asociācijas nostāju, kad ir jāvakcinējas. Ja? Grūtniecēm rekomendē vakcinēties gan pret grīpu, gan pret garo klēpu. Covid nav izņēmums, bet Covid arī ir jāvakcinējās. Ja? Un man sāp sirds par to, kad ir kolēģi, kuri kaut kādu iemeslu dēļ tieši pacientiem kaut kādu nogaidošu taktiku rekomendē. Pie šiem te apstākļiem, kuros mēs esam. Pati jaunā māmiņa no intervijas ar Latvijas televīziju jeb kādā formā atteicās. Arī ginekoloģis vārdu līdz inspekcijas pārbaudes beigām nosaukt negrib ne paciente, ne ģimenes ārste. Lindas Reizles praksē vakcinācijas aptver ir laba. Vecumā virs 60 gadiem potēta 79%, pārējās vecuma grupās 65% ārstas pacientu. Tieši paši pacienti ir atklāja to speciālistu vārdus, kur aicina nesteigties. Visus vārdus ārste minēs iesniegumā. Ginekologija un arī, diemžēl, ir ik pa vienam kādam vēl speciālistam. Kāds neirologs, ja kāds onkologs, varbūt kaut kas vēl. Ir daži tādi skaļāki uzvārdi, jau kas jau ir arī no citiem kolēģiem figurējuši. Veselības inspekcijā Latvijas televīzijai apstiprināja, ka līdz šim neviens ārsts vai speciālists par to, ka atrunājas pacientu vakcinēties, nav sodīts. Pārbaudīt speciālisti gan Rīgā, gan vairāk ģimenes ārsta reģionos, to starp Latgalē. Tieši šādi pat pārbaudi pēc iesnieguma saņemšanas gaidām Liepājā. Mēs dosimies pie ārsta un mēs runāsim ar ārstu un skatīsimies, kas ir kartiņā aprakstīts. Nu, bet pierādīt tieši tā, kad ārsts ir pateicis un aicinājis nevakcinēties, ir ļoti grūti un to veselības inspekcija praktiski nav iespējams izdarīt. Īsts brīnums, tā ģimenes ārste saka par savas pacientes veselības stāvokli pēdējās diennakts laikā. Jaunā māmiņa ir atkal sākusi elpot pati. Līdz tam viņas kaklā bija ievietota caurulīte, to sauc par intubāciju. Arī mazulītes atrodas šeit Liepājas reģionālajā slimnīcā, jo dienas gaismu ieraudzīja akūtā ķeizargriezienā. Aija Kīnci, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.